Pirms gada Daugavpilī sāka kursēt ilgi gaidītie jaunie zemās grīdas tramvaja City Star, kas bija gan ērti pasažieriem, gan arī aprīkoti ar dažādiem tehniskiem jauninājumiem. Tomēr visu šo laiku uzņēmums Daugavpils satiksme saņēma sūdzības par to, ka bremzēšanas laikā šie tramvaja rada lielu troksni. Tam par iemeslu bija rekuperācijas sistēma, kas tagad tika pārprogrammēta klusākai tramvaja kustībai. Rekuperācijas sistēma ļauj daļu no tramvaju patērētās elektroenerģijas atgriezt atpakaļ elektrotīklā, tādējādi radot ietaupījumu. Tomēr šādas bremzēšanas blakus efekts ir asa spalga skaņa, kuru ievēroja iedzīvotāji un pasažieri visās pilsētas daļās. Neskatoties uz to, kā jau tika ziņots agrāk, City Star tramvaja pilnībā atbilst visiem Eiropas Savienības normatīvajiem aktiem un standartiem attiecībā uz pilsētas transportu, tostarp trokšņa līmeni. Ņemot vērā iedzīvotāju vēlmes, Daugavpils satiksme tomēr veica korekcijas jauno tramvaja darba grafikā, kas kopš pagājušā gada vasaras kursē tikai pēc 8:00 un līdz 23:00. Tagad pēc šīs problēmas atrisināšanas šo tramvaja kursēšanas grafiku var paplašināt. Detalizēta rekuperācijas sistēmas iestatījumu maiņa kļuva iespējama pateicoties ciešam dialogam ar ražotājiem, no kuriem tika iegūti nepieciešamie tehniskie dati. Pati ekonomiskās bremzēšanas sistēma palika nemainīgi efektīva. Mainot iestatījumus, augstās skaņas frekvences izdevās nomainīt uz zemām. Šobrīd šāda procedūra jau veikta 4 no 8 jaunajiem tramvajiem un drīz tie visi kursēs bez traucējošiem trokšņiem. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.